25. gados mēs esam tā sakodušies kopā, jā, ka es tiešām sev arī pašai, man arī pašai liekas, ka es esmu gatava kaut vai kolēģiem piemaksāt, lai man būtu iespēja uzspēlēt un pabaudīt to procesu. Sandra Lipska no Kapels Hagenskalna muzikanta spēlē dūgu cītaru. Instrumentu, kas ierakstīts mūsu nemateriālās kultūras mantojuma vērtībās. Kapels mūziķi nākuši no folkloras kopas Dandari, bet tagad jau 25 gadus kopi ideju atskaņot tautā populārās ziņas. Un jubilejas koncertā skanēs arī jaunākais atradums tango, iegūts redzēnos. Mums ir tas stereotipais priekšstats, ka mums ir tie 30. Gadi, tas laimīgais brīdis, ko mēs arī šajā koncertā apspēlējam. Tas repertuārs ir gājis līdzi tautas muzikantiem arī pēckara periodā kļūst par tādu kā simbolu Latvijas laika neatkarībai, kas arī varbūt ļāva tai muzikai daudz stabilāk, daudz ilgāk saglabāties tādā mājas muzicēšanas situācijā. Ilmārs Pumpurs ir kapels dvēsel, kurš pēta un krāja ziņas no aizvadītā gadsimta sākuma un arī tās, kuras radās 50. un 60. Gados, kā skaista nostaļģija par aizgājušo laikmetu. Tas aizsākās ar interesi par ziņģiem, no starpslāni, starp populāro un tautas mūziku vai folkloru, un pēc tam jau apauga ar tādām praktiskām vajadzībām, ar to, ko tiešām pašiem patik spēlēt, no vienas puses ar no otras puses to, kas publikai patīk. Katrā žanrā jau sava stilistika, tāpat arī viola spēlējot, ja spēlēju klasisko mūziku, tad būs cits pieskāriens un tautas mūzikā atkal ziņas spēlējot arī nedaudz savādāks. Hagenskalna muzikanta tautas instrumentus savā skaņu mājā krapē māca visiem, kuri vien vēlas. Mūziķiem ir savs īpašs skanējums, un viņi ir labs paraugs, kā var attīstīt ziņas žandru, lai tas kļūtu par koncertu izpildījumu. Jūs kādreiz neuzsaucat Antonu lūdzu netik strauji? Nu, šo citātu varbūt nē, bet ļoti daudz citas bieži jā. Koncertā vēlams visiem piesākties un dejot līdzi. Tas mums tikai ir atbalstoši un tas palīdz, jo patiesībā tas to publikas sajūtu ļoti nolasa. Var ļoti nolasīt, tas ļoti palīdz emocionāli nospēlēt to koncertu un dod vēl vairāk. Tā ir apusēja atdeve, to nevar aprakstīt, to tikai sajust. Kapeles Hagenskalna muzikanta 25 gadu jubilejas koncerts 29. decembrī Kultūras centrā Iļu ciems. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.